Tiešām no sirds visus priecājos redzēt. Pēc kāda ilgāka pārtraukuma mēs personiski ar jums tiekamies meditācijas vakaros. Un cik es saprotu, mani kolēģi jūs ir apdāvinājuši ar daudzām vērtīgām tēmām un priekšlasījumiem, bet par pašu meditācijas jautājumu kādreiz runājuši mazāk. Tāpēc es atļaušos uzreiz ķerties, versim pie ragiem, kā mēs sacītu. Un mūsu šī vakara tēma ir, kas ir kopīgs meditācijai, kristietībai un vēl vairāk specifiski arī mūsu luteriskajai teoloģijai. Un kā jūs tā jūtat, šis nosaukums var pirmā brīdī likties pietiekami teorētisks, un tā arī ir. Es šodien parunāšu par diezgan sarežģītām teorētiskām lietām, mēģināšu to izdarīt pēc iespējas vienkāršākā veidā. Bet man liekas svarīgi, katrā sezonā, ka mēs vismaz dažos brīžos apstājamies pie šī jautājuma, kas tad ir meditācijas pamats un mērķis, kāpēc mēs vispār to daram un kā tas ierakstās kādā lielākā, plašākā kontekstā, kas, piemēram, notiek draudzē. Jo nezinu kā jums, bet man nemitīgi nākas konstatēt, ka cilvēkos valda tāda diezgan liela neskaidrība šajā ziņā. Piemēram, par to, kas tad īsti ir kristīgā meditācija, iepretī neskaitāmiem citiem meditācijas veidiem un piedāvājumiem, kas mums šajā pasaulē ir. Kas ir tas, uz kā mēs balstamies? Un šovakar es mazliet parunāšu tādas vispārējākas lietas, un es gribu cerēt, ka kādā no nākamajiem vakariem mēs tad apstāsimies pie konkrētības, pie kādiem līdzekļiem, Un es vēlreiz drošības labad gribēšu pastāstīt bāziskās lietas, kas saistās ar pašu meditācijas praksi. Jo, redziet, mēs varam visādas interesantas un mazāk interesantas tēmas apskatīt, bet mūsu lielākās garīgās pārmaiņas notiek no prakses. Viņas notiek no tā, ka mēs paši saskaramies ar kaut ko un pieredzam kaut ko. Un tas tad mūs maina. Tā ir mana liela pārliecība un pieredze. Un tāpēc es domāju, tas, ka mēs meditējam, ir viena ļoti svarīga lieta priekš mūsu garīgās izaugsmes. Bet tā vietā, lai mēs to darītu kā kaut ko pietiekami neskaidru, mums ir labi zināt, tātad, kas ir tas īpašais pienesums. Un tas mūs pasargā no kādām vilšanās reizēm un sānceļiem, kur mēs kaut kur aizklīstam. Un tāpēc šovakar es gribu jums pastāstīt, par ko tad īstenībā ir stāsts. Visās lielākajās garīgajās tradīcijās un, ja gribat, reliģijās. Un es saku, tas izklausās pirmā brīdī ļoti teorētiski, bet pacietieties ar mani. Es ceru, ka kādā brīdī jūs mani sapratīsiet pietiekami skaidri. Kas ir tas, kāpēc ir reliģijas? Jūs saprotat man pareizi. Nu, kāpēc mēs vispār ar šādām lietām nodarbojamies? Un, jūs zināt, mūsdienu zinātnē tur ir daudz dažādas atbildes, nesniegšu visas no tām, bet sacīšu to, kā es to jūtu. Un proti, man liekas, ka cilvēka garīgo meklējumu pamatā ir, protams, dažādos veidos noformulēta, bet viena un tā pati dziļi iekšējā pretruna, kuru mēs kā cilvēki katrs sevī nesam. Tas, kā es jums tagad stāstīšu, protams, būs ļoti moderns veids, kā par to runāt. Senais cilvēks to runāja un izteica pavisam vienkāršos, pavisam savādākos tēlos. Protams, ka es runāju kā šī laikmeta cilvēks. Un tomēr es uzskatu, ka arī šajos vissenākajos reliģiskajos priekšstatos mēs atrodam risinātu šo vienu problēmu. Un kas ir šī viena problēma? Tā pretruna vai problēma ir tā, ka mēs visi... No vienas puses ar savu prātu labi apzināmies, ka mēs esam daļa no kādas kopējas lielas realitātes. Sauksim to par dabu, par visumu, par mūžīgo dzīvības procesu, vienalga kādā vārdā. Un mēs ar prātu taču zinām un saprotam, ka šī lielā realitāte ir tā, kas mūs ir veidojusi. No tās mēs smeļam visu, kas mēs esam un kas mums pieder. Šī realitāte ir veidojusi mūsu fizisko ķermeni, no tās mēs pārtiekam, tā dod mums spēku, tās dod mums spēju domāt. Beigās arī pašas domas un idejas mēs ļoti bieži smeļam no apkārtējās pasaules vai ne, un citiem cilvēkiem.
Un jūs varbūt tā neesat pieraduši par to domāt, bet teoloģiskā valodā šo faktu, ka mēs visu, kas mēs esam saņēmuši, mēdz izteikt tādā vienkāršā veidā, ka mēs esam radīti. Mēs neviens neesam radījuši paši sevi. Varbūt mēs esam līdzdarbojušies pie savas tapšanas, nu tad, kad jau esam bijuši paaugušies un jau esam sākuši domāt. Mēs varbūt esam līdzdarbojušies pie kaut kādām lietām. Bet pēdējā konsekvencē mēs esam radīti. Tas nozīmē, ka mēs vienkārši konstatējam sevi vienas realitātes vidū un mēs mācamies iepazīt šo pasauli ap sevi un sevī. Un dažkārt visas dzīves garumā mēs turpinām ar pārsteigumu atklāt sevī un ap sevi aizvien kaut ko jaunu. Un es pat šeit nestrīdos par to, ka varbūt dažiem cilvēkiem liekas, ka viss sākas ar mūsu ieņemšanas brīdi un tad mēs topam un citi teikt, nē, mēs tur iepriekš esam. Kādās stadijās vai dzīvēs bijuši arī, tas nav svarīgi. Tas universālais kopējais secinājums ir, ka tas, kas mēs esam, ir daļa no liela veseluma. Un to mēs zinām. Ar prātu mēs to labi zinām. Bet mūsu subjektīvā sajūta, ja jūs tā mazliet iedziļināties sevī, ja jūs esat normāli cilvēki, normāli attīstījušies, jūsos ir izveidojušās visas tās struktūras, kam mūsos ir jābūt, jūs jutīsiet, ka mūsu iekšējā sajūta ir tāda, kas tomēr liek mums domāt, ka mēs esam kaut kas īpašs. Šī sajūta, šī paša izjūta mūs zināmā mērā pretstata apkārtējai pasaulē. Tā liek mums apzināties sevi kā tādas patstāvīgas, domājošas, jā, protams, bet ar savu neatkarīgu gribu, savām sajūtām, savu iekšējo pasauli apveltītām būtnēm. Es esmu šeit, un tagad man apkārt ir pasaule, un es mācos šajā pasaulē dzīvot, un es mācos kaut kā tikt ar to galā. Tas ir tas svarīgais, ko es aicinu jūs aizdomāties. Mēs visi dzīvojam ar šo sajūtu, ka esam mēs, un tad ir tā apkārtējā pasaule. Mēs ar prātu zinām, ka mēs esam daļa no šīs pasaules, bet es runāju par tādu subjektīvu sajūtu. Man ir gandrīz vienalga, kas notiek turēs stūra, bet man galīgi nav vienalga, kas notiek ar mani šobrīd šeit. Ja, es esmu svarīgs, es esmu ļoti, ļoti kaut kas īpašs, pats priekš sevis. Un, kas ir tas interesantais, es piedzīvoju, ka šī apkārtējā pasaule nevienmēr ir labvēlīga vai draudzīga pret mani. Tajā ir ļoti daudz laba, bet tajā ir arī daudz ļauna. Iedomājieties, cik īpatnēji. Šī pasaule mani ir veidojusi, vai Dievs, ja gribat, mani ir radījis. Bet vienalga es konstatēju sevi, ka tā situācija nav vienkārša, jo es dzīvoju pasaulē, kurā daudzas lietas mani apdraud. Te ir prieks, bet te ir arī bēdas. Te ir dzīve un dzīvība, bet pasaulē ir arī nāve un iznīcība. Un tas ir cilvēka paradoks. Par to runā visi filozofi, par to runā visas garīgās tradīcijas. Mēs esam daļa no dzīvības procesa, bet vienlaikus izjūtam sevi kā pilnīgi patstāvīgus, kuriem ir sava no apkārtējā neatkarīga nozīme un vērtība. Es zinu, ka esmu daļa no veseluma, bet jūtos nošķirts. Un šo lietu ir filozofi dažādi saukuši, un katram nosaukumam tur ir savas nianses un sava vērtība, bet es tātad vēlreiz tikai jums saku, ka tas paradoks ir neparasts un ļoti īpatnējs. Kā tad īstenībā ir? Šī pasaule ir mani veidojusi. Es apzinos, ka viss, kas man ir, savā ziņā ir tāda liela dāvana, ko es esmu saņēmis. Bet vienlaikus šī pasaule ir mans lielākais apdraudējums. Vai ne? Viņa man ir izveidojusi, bet kā es jūtos par to, ka kādā brīdī viņa mani apdraud? Izrādās, ka šī iekšējā sajūta mūsos visos mājo. Dažos gadījumos tā izpaužas ļoti redzamos veidos, kad tiešām cilvēkam jau sāk tas traucēt dzīvot. Lielākai daļai no mums tā ir tāda fona sajūta,
Mēs ikdienā par to, paldies Dievam, varam nedomāt, mēs esam aizņemti savām ikdienas lietām, tā ārējā fasāde ir ļoti skaisti noformēta, vai ne? Mēs par šīm lietām aizdomājamies tad, kad kaut kas ļoti slikts notiek ar mums vai mūsu tuvajiem. Un tad, protams, mēs paceļam augšā šo eksistenciālo trauksmi, kas īstenībā ar mani notiek. Lieki piebilst, ka šī jocīgā sajūta, vai ne, ka es tātad dzīvoju pasaulē, kas ir mans apdraudējums, ka tā rada arī cilvēkā tādu iekšēju nepatiku un dumpošanos pret šo dzīvi un esību. Un tas ir tas, ko kristieši mēdz aprakstīt jums daudziem pazīstamajos vārdos, ka mēs esam atkrituši no Dieva. Jūs esat dzirdējuši, vai ne? Ka savā laikā cilvēks tur bija paradīzes dārzā, un tur viss bija kārtībā, un tad viņš krita grēkā, un tad viņš paslēpās no Dieva, viņš atkrita no Dieva. Un zināt, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs visi, visu mūsu apziņa savā veidošanas procesā nonāk līdz brīdim, kad mēs nostājamies opozīcijā. Opozīcijā pasaulē, opozīcijā citiem. Esmu es un tie citi. Un mēs līdz ar to nostājamies opozīcijā radītāja iecerē. Dažkārt esam sarūktināti, dažkārt izbiedēti, dažkārt dusmīgi par to, ka lietas nav tādas, kādas es gribētu tās redzēt. Esība man ir radījusi, bet es neļaušu tai tagad sevi iznīcināt. Un lūk, tad nu mēs dzīvojam šajā konfliktā. Un ko tik cilvēks nav izdarījis, lai viņš varētu šo konfliktu kaut kādā veidā risināt. Vienu mēģina to pasauli pārkārtot, es mēģināšu viņu pakļaut savām interesēm, visam ir jākalpo tam, lai es labi justos. Citi atkal mēģina tur kaut kā iekšēji kaut ko ar sevi darīt. Bet tas trakākais, draugi, ir tas, ka mēs visi iekšēji apzināmies, ka tā cīņa ir samērā bezcerīga. Mēs nevaram uzvarēt visu realitāti. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka mēs esam mazi un niecīgi iepratītāji. Mēs apzināmies, ka šī cīņa nevienlīdzīga un agri vai vēlu tāda esība, kāda man šobrīd ir, man būs jāzaudē. Un iespējams, cilvēks ir vienīgā būtne šai pasaulē, kurai ir dota šī spēja apzināties savu mirstīgumu. Un tas ir droši vien cilvēka lielākais krusts, draugi. Ja mēs tā nezinātu, ka ar mums var notikt kaut kas slikts, ļoti daudzas lietas mūsu dzīvē būtu vienkāršākas. Bet mēs to zinām. Mēs to apzinām. Un tas mūs satrauc. Tas ir šausmīgi un traģiski. Nu, lūk, un jautājums ir, ko ar šo pretstatu iesākt? Ko ar šo pretrunu sevi iesākt? Vai ir iespējams kaut kādā veidā atgūt atkal mieru un harmoniju? Ja mums ir lemts līdz mūža galam dzīvot ar nemetīgu iekšēju, kaut kādu tādu neapmierinātību, dusmām, sāpēm, vai mums mūžam ir jāatrod šajā kaujas stāvoklī ar apkārtējo pasauli? Ja varbūt, atkal izsakoties kristīgos terminos, mums ir iespējams izlīgt ar Dievu. Ka nevis mēs tagad, kā jūs saprotat, ir kalns, un sākumā mēs esam daļa no šī kalna, bet tad tas akmentiņš no tā kalna atdalās un sāk ripot lejā, un pēkšņi viņš sevi apzinās, ka es neesmu nekāds kalns, es esmu akmentiņš. Un kurā brīdī viņš kļūpa par akmentiņu nav skaidrs, nu droši vien tā, ka viņš tur sāk ripot, bet... Vai mums ir lemts būt šādiem atsevišķiem atdalītiem līdz mūža galam? Ja mēs varam atkal atrast tiltu un izlīgt ar to kalnu, savienoties ar to esību un īstenību. Tas ir tas jautājums. Un šis ir tas jautājums, kur mēs meklējam to, ko reliģijas atkal ļoti dažādi sauc. Mēs kristieši droši vien to saukt par pestīšanu. Kādi citi runātu par atbrīvošanu vai saplūšanu vai apgaismību. Ļoti dažādi tie vārdi, bet tas galvenais ir, ka es atkal atrodu mieru. Nevis karš, bet mieres. Es un pasaule ap mani. Cilvēks ir mēģinājis ļoti dažādus veidus un dažādus ceļus, bet es uzdrošinos apgalvot, ka ir atradusi būtībā divus. Tādus patiešām efektīvus. Es šeit nerunāju par vēl daudziem citiem ceļiem, tāpēc, ka tie ir vairāk vai mazāk balstīti fantāzijās. Ideja tāda, nu, tu var aizvērt acis un iedomāties, ka viss ir labi. Nu, arī tā tu var risināt šo konfliktu, vai ne? Es aizveru acis un es iedomājos, nu jā, nu šobrīd ir problēmas, šobrīd ir grūtības, bet, nu, pacieties debesīs būs labāk, vai varbūt vispār es uzreiz atvēršu durtiņas, ieiešu kādā citā dimensijā un viss būs kārtībā. Vai vispār es tā aiztais acis un es tā vienkārši tā ļoti, ļoti iedomājos, ka nāvi man neskar.
un nāve man neskar. Nu, par šīm lietām tātad es nerunāšu. Es runāšu par tiem ceļiem, kas ir izturējuši laika pārbaudi un kas ir kaut kā, manuprāt, jēgpilni un par viņiem var jēgpilni runāt. Bet šos divus ceļus ir vērts atšķirt, tāpēc, ka tas mums arī starp citu palīdzēs vēlāk, turpmākajos vakaros atšķiet arī kristīgo meditāciju no citām meditācijas formām un varbūt kristietību vispār no tā, ko mēs apkārt savu redzam. Bet es pirms pastāstīšu jums par to pirmo ceļu. Tas otrais būs tas kristīgais, bet tas pirmais ceļš. Un tas pirmais ceļš ir ceļš, kur risinājums tātad ir ticis saskatīts tajā, ka mums ir jāatbrīvojas no šīs visnotaļ iluzorās pretrunas, ko mēs sevī nesam, jo tas ceļš saka, īstenībā mūsu problēma ir tieši tā, ka mūsu prāts vai mūsu apziņa rada ilūziju, ka mēs esam kaut kas neatkarīgs un patstāvīgs. Un risinājums ir, ka tu pakāpeniski šo robežu nojauc, robežu starp es un pasauli. Šī robeža ir apziņas radīta, un tu vari izmainīt savu apziņu tā, lai savas ciešanas un bailes un dusmas un visu, kas tev rodas no šīs atsvešinātības, tu varētu mazināt. Un es jums iedošu vienu konkrētu piemēru. Nu, iedomājieties, ka mēs fokusētos uz to manis jau pieminēto jautājumu, kā mums tikt galā ar to faktu, ka mēs esam mirstīgi, ka mūs skar nāve. Nu, redziet, ja es uz sevi skatos kā uz cilvēku, tādā nozīmē, ka, lūk, man ir āda un viss, kas ir ārpus ādas, man ir plus minus vienalga, bet viss, kas ir iekšpusē, tas esmu es, tad nāve ir kaut kas absolūti biedējošs, jo es redzu, ka cilvēki mēdz, piedodiet lūdzu par tādu drausmīgu izteiksmes formātu, bet viņi mēdz dzīvot, kustēties, darboties, un tad viņi vienā brīdī vairs nekustās un nedarbojās. Un es sāku domāt, ka tas varētu notikt arī ar mani, un tas man galīgi nepatīk. Ko man darīt? Kā es varu kaut kā tikt galā ar šo faktu. Un redziet, viena no atbildēm ir bijusi tāda, ka tas var notikt tieši tad, ja tu mācies nojaukt šo šķietami tik skaidro robežu starp es un pasauli. Šajā garīguma ceļā cilvēks ar dažādiem paņēmieniem mācās apzināties, ka šis viņa noslēgtais, it kā no pārējās pasaules atdalītais, pretstatītais es, ir ilūzija. Tāda īsta es man nemaz nav, saka šis virziens. Man tikai liekas, ka tas tā ir. Un iepazīt šo patiesību tādā pieredzes ceļā nozīmē to, ka mēs tieši tā, mēs pārstājam sevi pārlieku saistīt ar šo vienu esības daļu, to, kas ir iekšpusādas. Un saprotam, ka patiesībā mēs esam pats šis dzīvības process. Un es šeit jums esmu izskaidrojis lietas, kuras jums, diemžēl, neizskaidros daudzi cilvēki, kuri uzskata, ka viņi kaut ko saprot no austrumu reliģijām. Īstenībā ir diezgan maz cilvēki, kas saprot, par ko ir īstenībā stāsts, kas tās par ilūzijām, par ko viņi tur runā un ko nozīmē viņus pārvarēt. Tas tā ideja, kas tur apakšā ir, es jums vienkārši gribu palīdzēt, lai jūs varat to zināt un saprast, ir tieši šī, ka, nu tāds vienkāršots varbūt piemērs, ja, ko es esmu kādreiz arī zīmējis naturāli. Ja, piemēram, mums priekšā būtu tāfele, un es uz šīs tāfeles uzvilktu aplīti lielāku vai mazāku, tad es varētu sacīt, ka šis aplīts var par sevi domāt divos veidos. Viens veids viņš var sacīt, es esmu aplītis. Es neesmu tas trīstūrītis, es neesmu tas kvadrātiņš, kas tur apkārt ir uzzīmēts. Es vispār esmu kaut kas absolūti unikāls. Es esmu aplītis. Tas, kas ir iekšpusē, tas esmu es. Un šis ir mans, un tas esmu es. Bet, ja jūs tā paskatāties uz to aplīti no malas, jūs jau saprotat, ka tas aplītis uz tāfeles no otras puses nav nekas cits kā pati tāfele. Vienkārši daļa no tāfeles ir apvilkta tādu mazu baltu līnijiņu, un nu mēs tagad sacham, tas, kas ir iekšpusē, ir aplīts, un tas, kas ir ārpusē, ir tāfele. Bet patiesībā tā ir tāfele, kura vienkārši ir sadalīta nosacītos kaut kādos sadalījumos.
Redziet, es saprotu pēkšņi, ka tā jau ir tikai ilūzija, ka es tagad savu es sasaistu tikai ar šo vienu vietu, tikai šo vienu laiku, kur mans ķermenis mīt. Un tā vietā es saprotu, ka no citas skatu punkta, kas tad es esmu? Es esmu šis lielais dzīvības process, kur šajā brīdī izpauž šeit, šajā brīdī izpauž caur manu ķermeni, caur manu miesu. Bet es esmu kaut kas vairāk, kā šis mans mazais es, kā šī mana mazā dzīvība. Un es nezinu, vai jūs man izdodas to izskaidrot jums, bet ja šī apziņa, šī uztvere mūsos mainītos, saka šis ceļš, mēs vairs neskatītos uz sevi kā nošķirtiem, nodalītiem, patstāvīgiem un pastāvīgiem es, bet mēs saprastu, ka mēs esam šis lielais process, Un līdz ar to, piedodiet nāves problēma mums principiāli atkrīt. Kāpēc? Tāpēc, ka es pēkšņi saprotu, ka jā, nu to aplīti tur var nodzēst, bet tāfeli paliks. Un ja es esmu tāfeli, tad es esmu tikpat mūžīgs kā pati šī tāfeli. Respektīvi, mans ķermenis var aiziet bojā, bet pats dzīvības process, kas izpaudās šajā ķermenī, jau ir bezgalīgs un šādā nozīmē nemirstīgs. Varbūt visa planēta var aiziet bojā, bet visums vienalga turpinās pastāvēt. Vai vēl viens piemērs, kas tiek lietots ļoti bieži, ir tas, ka iedomājieties, ka ir okeāns vai jūra, un jūra virsū ir vilnītis, viļņi veļas, vai ne? Un iedomājieties, ka tas vilnis veļas, jūs varat viņus saskaidīt, un jūs varat redzēt, nāk viens ļoti liels vilnis virsū, vai ne? Un iedomājieties, tas vilnis būtu apveltīts ar apziņu, un viņš tagad nāk. Un viņš tagad sevi apzinās kā viens no vislielākajiem un skaistākajiem viļņiem, kāds vispār šajā jūrā ir radies. Un viņš nāk un viņš redz tuvojas krasts. Un ja viņš sevi apzinās kā viļņi, viņš saprot, ka tuvojas gals. Bet ja viņš saprot, ka viņš ir jūra, tad viņš lietas redz citādi. Tas vilnis jau atsitās krastā, bet okeāns jau tāpēc neiet bojā un nebeidzis. Un tā gudrība būtu, ka šim vilnim uz okeāna virsmas būtu jāpārstāj domāt par sevi tikai kā par vilni, jāizjūt sevi kā okeānu, un tad viņā vairs nebūtu nec cīņas, nec baiļu par to, ka es beigšos, ka man iznesīs krastā, ka viss būs cauri, jo man eksistence nav ierobežota. Es esmu tikpat brīvs un neierobežots un mūžīgs, kā tas lielais sākums, no kur es nāku un kam es piederu un kā izpausmēs esmu. Un atkal jūs varat to saukt ļoti dažādi. Daži to sauc par lielo tukšumu, daži to sauc par dabu, daži sauc par šo dzīvības procesu. Varat saukt arī par Dievu, nu kā nu kura garīgā tradīcija uzskata par labāku. Bet viņa māca mums vienu lietu. Apzinies, tu neesi tikai tas maziņais es, tu neesi tikai tas ķermenis, tu neesi tikai šis cilvēks. Bet tu esi šī lielā es izpausme. Un tagad, ja tu to apzināsies, tu tūdaļ atradīsi mieru un atbrīvošanu. Un, ja gribat, pestīšanu. Tāds ir šis pirmais ceļš. Un es nezinu, vai jums izdevās to satvert, vai man izdevās to pateikt, bet es gribu teikt, ka tas ir ļoti loģisks ceļš. Ārkārtīgi skaidrs, ja tu reiz viņu saproti. Tātad viņš saka, nojaut šo ilūziju, ka tu esi kaut kas pats par sevi, saplūsti jau dzīves laikā, saplūsti ar savu avotu, starp citu nāves brīdī tas notiks vienalga, neizbēgami, bet tu jau tagad vari savā apziņā ar to saplūst, līdz ar to tev vairs nebūs jābaidās. Būs iestājies miers. Turpat vairs nevarēs būt konflikts starp iekšpusi un ārpusi, ko es te raksturoju. Jo ir tikai viens vesels. Šī esamība ir viens vesels, un es esmu šī esamība. Šo pirmo ceļu tātad var aprakstīt dažādos veidos un var tikt, protams, lietotas dažādas metodas, kā nonākt pie šādas apziņas transformācijas. Lielākajā daļā gadījuma tur būs vieta meditācijas praksēm, tāpēc, ka šāda pārveidošana vai pestīšana tur tiek iegūta vienīgi pieredzes ceļā. Tas ir svarīgi, ko es gribu jums piebilst, vai ne? Ka te nav runa par to, ka tu ar prātu kaut kā teorētiski zini. Es sāku ar to, ka mēs visi zinām, ka mēs teorētiski esam daļa no okeāna. Bet tā sajūta, ka es jūtos vienalga atsevišķi.
Es zinu, ka es esmu daļa no okeāna, bet nu, kaut kā tomēr es pieķeros tam, ka es esmu tas vilnis. Un man ir vajadzīgs ļoti praktiskā ceļā šo barjeru nojaukt. Jo mani maina nevis teorētiskas zināšanas, bet tas, ka es pieredzu to pārdzīvojumu veidā, ka šis konflikts pēkšņi izzūd. Vairs nav dumpošanās, ir iestājies miers. Un tas ir tas brīdis, ko es arī gribu jums iemācīt. Jūs esat dzirdējuši, ka budisms māca reinkarnāciju. Bet rietumnieki iedomājās, neskapēc, ka budisms māca reinkarnāciju tā, kā viņš nekad nav varējis viņu mācīt. Proti, ka ir kaut kāds kodols, kas pārdzimst no vienas dzīves uz otru. Jūs kaut ko saprotat no budisma, jūs zināt, ka budisms neuzskata, ka mums ir tāds kodols, kas varētu pārdzimt. Bet tas, kas tur notiek, ir, ka miljons reižu sekundē mūsu prāts konstruē to priekšstatu par to, ka mēs esam kaut kas atdalīts no cita. Reinkarnācija notiek 1000 reizes un miljons reizes sekundē, kur mēs atkal un atkal konstruējam sevī šo sajūtu. Mūsu pašu prāts konstruē šo sajūtu, ka mēs esam kaut kas nodalīts no apkārtējās realitātes. Un tāpēc tad, kad šī robeža tiek izjauta, Reinkarnācijas cikls beidzas, jo mūsu apziņa vairs nav fokusēta ķermenī, viņa nekad vairs nebūs fokusēta ķermenī, viņa ir savienota ar lielo veselumu un viņa ir absolūti brīva. Ļoti interesantas ir šīs idejas. Bet jāpasvītro, ka šis te garīgais ceļš, kas, kā jau teicu, daudziem mūsdienās liekas pievilcīgs ar šo skaidrību, ar to, ka tur nav atsaucis uz liekām lietām, Viņam vienlaikus ir viena ļoti interesanta īpatnība. Viņš tā tad uzskata, ka šis mūsu es, mūsu jā, kaislību, ciešanu, mīlestības, prieka, bēdu, pilnā dzīve, kur mēs tur jā, esam dzīves vidū ar visu to, no ko tas nozīmē un ko tas no mums prasa, ka tā visa ir tāda bērnišķīga ilūzija. Un atkal vēlreiz, ilūzija nenozīmē austrumos to, ka, ja es saku, ka krēsls ir iluzors, tas nenozīmē, ka viņa nav. Tas vienkārši nozīmē, ka man nevajag viņam pieķerties, jo pirms 100 gadiem viņš te nav bijis, un pēc 100 gadiem, visticamāk, viņš arī šeit nav bijis. Tā ir vienkārši viena stadija no liela procesa. Tas ir, kas ir iluzors austrumu izpratnē. Bet tātad, lūk, man... Šī dzīve ir ilūzija, viņa nav tā vērta, jūs saprotat, lai viņai pieķertos, jo tās sajūtas nāks un ies. Šobrīd es mīlu, pēc 10 gadiem es ienīdīšu, nē, pēc 10 dienām es ienīdīšu. Šodien man liekas nenormāli svarīgs šis jautājums, nākamajā dienā man viņš nav svarīgs. Šodien es ļoti gribu nopirkt šo lietu, pēc tam es esmu dziļi nelaimīgs, ka es esmu viņu nopircis. Tas viss ir process, kurš var man pateikt, kurā brīdī man jāapstājas, kurā brīdī ir patiesība. Bet redziet, draugi. Tas ir labs jautājums. Ir jau ļoti labi tā sacīt, ka ir tikai viena liela esība. Un tās atsevišķās lietiņas ir ilūzija. Ir tādas, nu, tādas pārējošas un savā ziņā nebūtiskas. Tā tu tiešām var iegūt diezgan lielu tādu stoisku mieru pret daudzām lietām. Bet atļaujiet man jautāt, tā pavisam nopietni, jums personiski katram, pajautāt. Nu, kā jums liekas? Vai mūsu dzīve ir ilūzija? Tieši tādā nozīmē, ka viņa ir tik īsa un tik mainīga, ka viņa nav vērtīga. Ka viņai nevajag pieķerties, ka vispār labāk tā baigi par to neinteresēties un vairāk koncentrēties uz to plašumu un uz to visaptverošo apziņu. Jo, redziet, dzīvība ir viena vesela. Šī pasaule ir vienots veselums. Bet vai tas nozīmē, ka veseluma daļa ir ilūzija un nebūtiska? Tas ir labs jautājums. Un, redziet, šis jautājums iespējams ir pats svarīgākais visā cilvēces reliģisko meklējumu vēsturē. Jo tieši tas mūs atved pie tā otrā ceļa, kā šo pretrunu, šo iekšējo konfliktu var mēģināt pārvarēt. Un šis otrais ceļš sāk ar pilnīgi pretēju pieņēmumu.
ar pieņēmumu, ka šī mūsu personība, jā, tas mazais ierobežotais es, kam tur sāp un kam tur ir prieks un kas tur cieš un mīl un nienīst un tā tālāk, ka tas ir bezgala svarīgs. Ka tas mums ir jāņem ļoti nopietni. Nebūtu pareizi to kaut kā noniecināt un mēģināt no tā tikt vaļā, kā no kaut kādas tādas slimības vai kaut kāda, vēlreiz teikšu, sapņa vai murga. Kā būtu, ja mēs paskatītos uz šo lietu pilnīgi otrādi? Ka Dievs, kas ir visas esības avots, caur neskaitāmām norisēm un parādībām ir radījis mūs, paklausieties, tieši mūs, tādus, kādi mēs esam, ar visu šo mūsu mazo es, kas daudziem liekas ļoti traucējoši un sagādā daudz problēmas. Jā, mūsu dzīve liekas īslaicīga un gaistoša, bet tas nenozīmē, ka tā ir nevērtīga un atmetama. Un mēs varam iegūt kādu pilnīgi jaunu atslēgu pie šī konflikta risināšanas, ja mēs nevis bēgam prom, bet taisnotrādi ejam dziļumā. Un mēs mācamies tagad pa īstam ieskatīties tajā, kas tad mēs esam un kāpēc mēs esam tādi radījumi, kādi mēs esam. Un tā hipotēze ir, ka varbūt tam ir kaut kāds iemesls, kādēļ mēs esam tieši tādi, kādi mēs esam, un savādāk nevaram būt. Jo es nezinu, vai jūs to pamanījāt. Tajā ļoti loģiskajā pirmajā ceļā mēs tā kā panācām risinājumu. Bet vai jūs pamanījāt, ka mēs to panācām tādā veidā, ka mēs vienkārši atteicāmies no tā, kas mēs šobrīd esam, un mācījāmies uz sevi skatīties pilnīgi citādi. Mēs panācām risinājumu, kļūstot par kaut ko citu, nekā mēs esam. Bet kā varētu mēģināt šo konfliktu atrisināt, paliekot tiem, kas mēs esam? Nenoniecinot to, ka mums ir šī individuāla apziņa. Un šis otrais ceļš tā tad ir ļoti svarīga lieta. Es nevaru jums to izteikt, un man, diemžēl, skatos pulkstenī laiks rit ar šausmām ātrāk, nekā es gribētu. Šis otrais ceļš, lūk, ir ceļš, kas saka, tas, ka tev ir personība, nav slikti. Tavs mērķis tagad nav tikt vaļā un ātrāk prom no tā, kas tevī notiek. Mērķis nav šo apziņu kaut kā izšķīdināt. Bet tas mērķis būtu viņu pārveidot tā, ka viņa būdama tas, kas viņa ir, iekļaujas šajā veselumā. Ai, baisim teorētiski, bet nu mēģiniet ar mani paciesties. Gribat vēl galvas lauzīšanai. Ideja ļoti vienkārši. Kas ir lielāka ilūzija? Sacīt tā, īstenībā iedomāties, ka es esmu es, ir ilūzija, Jo īstenība ir, ka ir tikai viens process, kura izpausme es esmu. Jeb, lielāka ilūzija ir sacīt, ka manis nav kā personības, bet ir tikai lielais process. Vēls vakars, vai ne? Varat pierakstīt vispirms un tad mēģināt atbildēt uz šo jautājumu. Respektīvi, kas ir lielāka ilūzija sacīt, ka tu esi, jo tu patiesībā neesi? Jeb, tā ir fantāzija sacīt, ka es neesmu. Vai ne? Jo, otrais, ja, kaut kas jūsos ir no rietumnieka, ja tur nierēs un aknās un visur mugurkaulu smazinēs. Jā, tāpēc, ka mēs dzīvojam kultūrā, kas saka tas, ka mēs esam ierobežoti, protams, ļoti sarežģīti, bet mums ir jāmācās tādiem, kādi mēs esam ar to lietu tikt galā. Jo pretējā gadījumā mēs iespējams ejam atpakaļ. Un to ņemiet lūdzu no manas vērā. Ļoti daudz, kas cilvēki, kas runā par apziņas attīstību, par revolūciju un tā tālāk, viņi nepamana, ka viņi uztais aplu. Kādreiz viņi pamana un godīgi to atzīst. Bet dažkārt viņi to nepamana. Jo kādreiz tie tālākie attīstības procesi nav nekas cits, kas kāpšanās atpakaļ. Evolūcija mūs ir atvedusi līdz tam, ka mums ir ego, bez no viņa tiksim vaļā. Un nosauksim, ka tas ir revolūcijas turpinājums. Bet piedošana lūdzu tādam tārpiņam uz zemes, viņam nav nekādas problēmas. Viņš saprot, ka viņš ir daļa no veseluma, tāpēc ka viņam nav ar ko saprast, ka viņš nav daļa no veseluma. Līdz ar to jautājums ir, kas ir tā lielākā ilūzija un kas ir tas, ar ko mums patiešām būtu jāmēģina tikt galā. Nu, lūk, un tātad, es atstāju šo jautājumu jūsu ziņā, kas ir lielāka ilūzija, bet es sacīšu, ka tieši šis jautājums
kas tad īstenībā ir tas, uz ko jāfokusējas. Jo ilūzija ir viss, es saprotu ideju. Ilūzija ir arī sacīt to, ka es neesmu cilvēks, bet es esmu kosmos. Es saprotu ideju. Tā arī savu veidu tādu nu, apziņas spēli. Tieši tāpat, kā man iedomāties, ka es esmu es, kaut kā pilnīgi nodalīts no kosmosa. Arī tā ir apziņas spēle. Bet es jums sacīšu, ka atbildu šo jautājumu, kas ir lielāka ilūzija, ir tā, kas nosaka jūsu patieso reliģisko pārliecību. Mūsdienās tās lietas ir sajauktas, daudziem cilvēkiem pašiem nav skaidrs, kam viņi tic, viņi lasa visu kaut ko kopā, normāli. Bet ja jūs gribat saprast, kas jūs esat un uz kura ceļa jūs stāvat, pajautājuši sev šo jautājumu. Un jūs atradīsiet kaut kādus pirmos orientierus, uz ko vajadzētu koncentrēties. Un kā jau jūs nojaušat, un es faktiski to pateicu, vai ne? Runājot par šo nosacītu otro ceļu, es runāju par kristietību taiskaitā, bet ne tikai, piemēram, judaismas savā ziņā daļai arī islams, starp citu. Bet nu, kristietība pavisam noteikti tā tad iet šo otru ceļu. Un tas ir ļoti likumsakarīgi, ka tieši kristietības paspārnē ir arī tapusi kultūra, kura cilvēka dzīvei un personībai piešķir ārkārtīgi lielu vērtību un nozīmi. Piemēram, ja jūs lasīsiet Latviju dainas, un man viņas ir prieks kādreiz palasīt, ja jūs lasīsiet Latviju dainas, jūs atradīsiet cilvēkus aprakstītus galveno kādu pēc ārējām pazīmēm, profesijas un tam līdzīgi. Tur ir arājiņš un malējiņš un tā tālāk, bet tur nav neviena cilvēka, kuru jūs varētu identificēt personiski. Tas arī arājiņš un tā malējiņa, viņi pildi savu funkciju lielajā dabas ciklā. Viņi te piedzimst un tad viņi nomirst, un tas ir normāli. Bet tad, kad jūs lasat Bībeli, tur ir kaut kāds Abrahams, un tad tur ir kaut kāds Īzaks, un tad tur ir vēl viens cilvēks, un mēs pēkšņi saprotam, ka Abrahams ir atšķirīgs no Īzaka, un, teiksim, Jēkabs nebija gluži tas pats, kas Mozes. Tur momentā ir šīs personības, un šīs personības ir nenormāli svarīgas. Respektīvi, vēl savādāk varētu pateikt, piemēram, ja jūs lasat jauno derību, jūs redzat, ka tā nemitīgi runā par Dieva mīlestību uz cilvēkiem. Un redzēt, te ir tā problēma, ka ja patiesībā cilvēka nav, nu tādā, nepārprotiet mani, vai ne, bet nu, kaut kādā nozīmē viņa nav, ir arī diezgan sarežģīti viņu mīlēt. Un, piemēram, tas, ka tu mīli kādu, tu jau viņu mīli tajā konkrētībā. Kas šis cilvēks ir un kāds viņš ir. Un ja jaunā derība runā par Dievu mīlestību cilvēkiem, viņa runā par šādu ļoti konkrētu skatījumu, ka Dievam, šim veselumam, šai lielajai realitātei, kas ir visas realitātes pamats un radītājs, viņam ir svarīgs tas konkrētais cilvēks. Katrs no mums. Viņš mīl šo cilvēku. Vai, piemēram, jaunā derība bieži vien runā par tādu jēdzienu kā dvēseļu pestīšanu. Dvēseļu pestīšana, ja? Kur pestīšana nevis tikšana vaļā no savas dvēseles, bet kur tā mana dvēsele piedzīvo kaut kādu dziedināšanas procesu. Kas tas ir? Par ko mēs runājam? Un, diemžēl, man nav daudz laika iedziļināties šajā ļoti interesantajā jautājumā, bet varbūt tas ir ļoti likumsakarīgi, jo, nu, es domāju, vismaz liela daļa mēs šeit sevi apzināmies arī kā kristīgus cilvēks. Mums it kā vajadzētu būt tai lietai skaidrai, par ko iet runa. Bet es līdz ar to šovakar varu tikai dažos vārdos vēlreiz jums atgādināt, ka no kristīgā viedokļa cilvēks iekļaujas tajā lielajā veselumā, nevis saplūdinot savu apziņu un apzinoties, ka es esmu lielais veselums, bet iemācoties, ja tā drīkst teikt, vai apzinoties sevi kā daļu no šī veseluma, kas atrodas noteiktās attiecībās ar citiem. Un šīs attiecības ir tādas, kuras vairs nav karošanas un opozīcijas un dusmu un naida pilnas, bet kuras ir izlīdzinātas. Un tas notiek pamodinot cilvēku apziņu, nevis viņu kaut kā izšķīdinot, bet taisni pamodinot. Un cilvēkam palīdzot saprast, ka jā, es esmu šajā pasaulē, bet es nevaru dzīvot tā, it kā es būtu viens vienīgais. Man ir jārēķinās ar tiem citiem. Bet kas ir kristietības centrālais pieteikums? Tas veids, kā tu iekļaujies tajā lielajā realitātē, ir nevis, ka tu vienkārši pasaki, es esmu šī realitāte. Bet tas veids, kā tu viņā iekļaujies, ir, ka tu saproti, ka mēs visi esam šeit ļoti dažādi. Bet ir viena lieta, kas mūs visus apvieno.
Un šī viena lieta ir tā, ka mēs visi esam radītāji, aicināti, radīti un mīlēti. Kristīgā meditācija mūs aicina apzināties sevi vēl ar vien kā dzīvus un patiesus cilvēkus. Un vienlaikus saprast, ka tā mūsu opozīcija Dievam, tā mūsu atkrišana no viņa, tā mūsu sajūta, ka mēs esam kaut kas pavisam, pavisam pretējis viņam, šī sajūta ir tikai daļēji nepareiza. Dievs mūs ir radījis kā patstāvīgas būtnes. Tā problēma ir tajā, ka mēs nevaram atrast mieru un izlīgumu ar Dievu un ar citiem cilvēkiem. Kādā no nākamajām reizēm, kad mēs tiksimies, tad es droši vien paturpināšu un mazliet pastāstīšu jums vairāk, kā no kristīgā viedokļa mēs šo mieru iegūstam. Tur ir liela nozīme dažām stadijām, kam mēs izejam cauri un arī tam, ka mēs beigās uzticamies, ka tā realitāte par spīti visām manām sajūtām, viņa ir labvēlīga pret mani. Bet jūs saprotat ideju, ir milzīga starpība. Vai vienotība ir tajā, ka viss ir salgājis kopā, saplūdis un vienkārši ir viens? Vai vienotība ir tajā, kādu mēs, piemēram, redzam izejot dzīvajā dabā kaut vai? Jūs ieiet mežā, jūs ieiet džungļos un jūs redzat, ka tā ir vienota sistēma. Bet tas nenozīmē, ka viss ir vienāds. Tur vienkārši katrs ir savā vietā un katrs ir atšķirīgs. Un veido vienot veselu. Un kristīgā meditācija ir pareizi veidot un pareizi formēta tikai tad, ja tās rezultātā mēs tātad nemēģinam tur izšķīst, bet tās rezultātā mēs mācamies šo savu iekšējo pretestību un konfliktu risināt. Un, kā jūs sacīju, mēs par to tad varbūt parunāsim kādā tuvākajā reizē mazliet vairāk, kā tieši tas notiek tur, kā jau teicu, ir savu kārtību un savus veids, kā tas notiek. Bet, nu, diemžēl man jāliek šobrīd punkts. Tā un iznāk, es jums te visu kaut ko citu izstāstīju, nevis kristietība, bet, nu, es ceru, ka mums vēl kāds streķīts laika ir priekšā, un gan jau mēs vēl satiksimies un varēsim virzīties uz priekšu.